Esiet sveicināti, Optibeta hokeja līgas skatītāji mačā starp hokeja klubu Mogo un hokeja skolu Rīga komandām. Sāks spēlēt arī Puriņa izpildījumā. Jau uz otru pusi var doties hokeja skolu Rīgas Solostejs. Lāva piespēle metiens vārti! Hokeja skolu Rīga atklāja mača rezultātu. Gints Šņepsts gūst pirmos vārdus šajā mačā. Jā, nu kā mēs runājām tieši ilgi kā spiešu uzbrukuma zonā Mogo hokejs, bet tādas īstas situācijas neizveidojas. Un Simonovičs iespiež laukuma apmalē uzreiz raida ripu tālāk. Un pirmais pie rips ir tas, ko Rīgas spēlētājs šeit moments un vārti! 2-0! Kaspars spēles pavērs sienu. Aleksandrs Zaprivoda gūst otros vārtus hokeja skolas Rīga komandas labā. Redzējām, ātrs labs tāds forechickings bija. Turpinās uzbrukums Rīgas komandai. Nedomā bremzēt, turpina uzsākt to kursu. Un šeit labi vārti priekšā, vēl viena iespēja vārti! Kas notiek Mogo ledushalē? 3-0! Hokeja skola Rīga ir vadībā. Wow! Kādu hokeju? Nu kā tādi izsalkuši vilki dodās uz priekšu rīdznieki. Gūst vārtus vien pēc otra. Labi kopumā sezona arī Mogo rindās. Izbārgs iespēlē Ziemiņam Ziemiņu metiens ir vārt priekšā un vārti! Kārlis Ozonč arī gūst pirmos vārtus mainnieku labā. Rezultāts kļūst 1-3. Kārlis Ozonč jau 12. Vārtu gums šajā sezonā tāda. Redzēt, ir saspēlēta kombinācija. Šulcs pasita ripu un meja devizē iegūst. Tagad Bajorons piespēle, metiens un Felbergs! Kas par seivu! 40 sekundes, tās ir Vībāns, tiek iespiest laukuma apmalē. Solstejs. Šeit laba iespēja vārti! 4-1! Gints Šņepsts gūst vārtus. Wow! Tiešām Rīgas lauvām šodien rēciens ir ļoti spēcīgs. Vītam Šņepstam otrais vārtu gums. Ļoti aktīvs spēlē tagad Mogo spēlētē. Kamergraus ilgi negaida vārti! 2-4. Renārs Kamergraus arī gūst vārtus. Liela burzuma bija Felbergu vārtu priekšā. Ilgi sagatavojās arī metienam. Beigās arī go vārtus. Metiens tomēr nav šajā epizodē. Bajeru un Šulcam. Felbergs acīt un arī pie Felberga. Situācija ir noslēgusies. Diezgan neapmierināt, protams, ir arī HS Rīgas spēlētāji. Es vēl turpinās tagad metiens bloķēts. Šeit metiens un vārti! Martins Šulcs panāk 3-4. Nu, šādas kļūdes no tiesnešiem arī var diezgan dārgi maksāt. Kā redzam, šoreiz ielaisti vārti. Kols pirmais pie Rīpas un Rapsom partnerim Macijevskim. Labi, piespēle tomēr netiek līdz Gintam Mējiem. Vībāns met vārti! 4-4! Mogo izlīdzina rezultātu. Šiet normāls Vībāns arī gūst pirmos vārtus Mogo komandas labā vispār. Pirmais punkts viņam tas ir. Liela burzma bija vārtu priekšā. Tālāk Reilīgs metiens bloķēts. Nu tagad var izveidoties moments. Un tomēr nav vārti. Skaisti cenšas, bet tomēr netiek līdz metienam. Tomēr jau dodās Macijevskis uz priekšu. Individuāli laužās uz priekšu un ieslīd vārtos. Būs to Bulītis, jā. Izsado. Un tomēr Henrijs Anšs uz Sārts tālu piespēles priekšu Šņepsts. Un tagad varbūt moments Šņepsts metiens. Anči atsīt. Vēl viens metiens. Puriņš labā ātrumā. Metiens vārtī.
Vēl tu piesadoja un līdz ar to mačs arī ir noslēdzies ar rezultātu 5-4. Panākumu šajā spēlē izcīna Mogo hokejisti.